Labrīt! Šodien un arī tuvākajās dienās daudzviet Latvijā saglabāsies stiprs karstums un jāatcerās, ka daudz ir jādzer. Tāpat arī lielā daļa mežu saglabājas ļoti augsta uguns bīstamība, jābūt uzmanīgiem ar uguni. Par laikapstākļiem šodien, tad šodien daudzviet spoži spīdēs saule, nokrišņi nav gaidāmi, gaisa temperatūra Kurzemē no +24 līdz +27 grādiem, valsts centrālajā daļā +26, +27, Vidzemē no +25 līdz +27 grādiem, Latgalē +25, +28 grādu un valdošais būs lēns līdz mērens austrumu puses vējš. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra +15 grādi, spoži spīd saule un arī diena ir gaidāma saulaina bez nokrišņiem. Turklāt ir gaidāms arī karsts laiks, jo saule gaisu sakarsēs līdz +26, +28 grādiem un valdošais būs mērens austrumu puses vējš. Un par to, kādi laikapstākļi gaidāmi šonedēļ, tad līdz pat nedēļas vidum Latvijā saglabāsies karsts laiks, saulains laiks bez nokrišņiem. Naktīs gaisa temperatūra no +13 līdz +20 grādiem. Dienas laikā gaisa temperatūra no +20 vietām līdz +30 grādiem. Taču nedēļas otrajā pusē ar brāzmainiem ziemeļu puses vējiem Latvijā ieplūdīs vēsāks gaiss, nedaudz dzestrākas kļūs gan naktis, gan arī dienas. Naktīs gaisa temperatūra no +6 līdz +15 grādiem. Dienas laikā no +16 līdz +23 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka nokrišņi varētu Latviju sasniegt svētdien, kad daudzviet arī uzlīt un vietām ir gaidāms arī pērkona negaiss. Taču kopumā šī nedēļa gaidāma karsta, saulaina un sausa.